Re, viss ēters ir te! Ik gadu vairāki desmiti cilvēku ielūst ledu, un tā liecina Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas statistika. Lai mazinātu vēlmi riskēt ar dzīvību, vairākas pašvaldības aizliedz kāpt uz ledus, taču ne visi to ievēro. Likumsargi skaidro, ka nereti vēlme pēc kādas zivs ņem virsrogu par veselo saprātu. Pēc ilgstošā atkošņa Lielupes ūdeņus atkal klāja ledus. Vietumas sasiluši vižņi, citviet izveidojusies jauna ledus kārta, ko sac sniegs. Pašvaldības policija šādos laika apstākļos itin bieži lūkojas, vai uz ledus neatrodas kāds pārgalvis. Šoreiz zemledus makšķernieku nav, bet izurptie caurumi vēsta, ka zivteļu tīkotāji šeit bijuši pavisam nesen. Nu, riskē jau ikdienā makšķernieki ir tā drosmīgi cilvēki, viņiem tā zivtiņa varbūt ir pat svarīgāka par savu dzīvību, viņi pat nedomā, jo to dara. Upēs, ja, mēs nekad nevaram zināt, kāda ir straume, ja, un kurā vietā tas ledus ir. Varbūt, kad sniegs ir uzsniedzis, tam mēs neredzam, ja, bet ja mēs atrastos tagad uz ledus, mēs noteikti arī atrastu vietas, kur ledus vai nu pilnībā nav, vai viņš ir tik plāns, ja, kad uz viņu vienkārši pat nevarētu uzkāpt. Jelgavas domas rīkojums par to, ka uz ledus atrasties aizliegts, šogad izdodas 10. decembrī. Par to vēsta arī informatīvā plāksne upes malā, tomēr vienmēr atrodoties kāds, kurš to ignorē. Šodien vien jau bija divi izsaukumi par cilvēku atrašanos uz ledus. Viens no tiem bija Drikas upē. Nu, vīrietis atbrauc, kā paskaidroja, viņš atbrauc no Rīgas, jo tur esot aizliegts. Ja? Bet cilvēki nezina arī, kad Jelgavā ir aizliegts. Uz mazākām upītēm arī mums izdodas satikt pa kādam makšķerniekam, kur gan nav pārāk runīgi. Tomēr piebilst, ka zivis šodien neķiroties, bet bail nesot, jo viņu prāt ledus esot pietiekami bies. Arī Lielupes otrā galā Jūrmalā situācija esot līdzīga. Aizliegumus ignorē gan vietējie ziemas makšķerēšanas cienītāji, gan iebraucēji. Viena no tiem šajā sezonā no noslīgšanas paglābus tikai veiksme. Cilvēki ir tādi paši kā visi pārējie. Tomēr tas aicinājums uz to ledus atrasties un makšķerēt, nu, neskāpēc viņiem tas tomēr ir ņem visroku veselam saprātam. Bieži vien šī teiksim, tāda pārgalvība var maksāt ar kādu nelājumu, jo, nu, kā zināms, jau ir bijis Jūrmalā gadījums, kad Valsts ugunsdrošības kāpšanas dienas nocēla no ledus cilvēku, kurš jau bija iekrits ūdenī, pareizāk sakot, ja, un viņam jau bija sākusies ķermiņa atdzišana. Līdz ar to faktiski nedaudz pietrūka, lai šis cilvēks jau būtu šim cilvēkam iestājušās jau, teiksim, letālas sēkas. Glābēji aleži uzskatījuši, ka uz ledus atrasties nekad nav īsti droši. Tomēr iedzīvotāji bieži vien ir pretējās domās. Nu, ziemā tas ir normāli, man liekas. Bet šobrīd var kāpt uz ledus? Nē, nu, es nezinu. Gan jau, ka ne pārāk labs ledus. Jāpiebilst, ka par aizliegumu atrasties uz ledus pārkāpšanu paredzēts brīdinājums vai sots līdz 100 eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.